Re, viss ēters ir te! Līdz šim papildu poti jeb trešo vakcīnu pret COVID-19 saņēmuši jau vairāk nekā 15 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji, informē Nacionālajā veselības dienestā. Tagad trešā pote jeb balsta vakcīna pienāks cilvēkiem ar ļoti novainātu imunitāti, gados vecākiem iedzīvotājiem, pansionātiem mītniekiem, kā arī mediķiem. Taču tuvākajā laikā balsta vakcinācija sola nodrošināt plašākām sabiedrības grupām. Un par to vairāk gatavs stāstīt kolēģi Vita Anstrate, kura šobrīd mums ir pievienojusies studijā. Sveika, Vita. Sveika. Jā, labvakar, kolēģi. Trešo poti pret COVID-19 pirmie iedzīvotāji sāka saņemt septembra sākumā, un tie ir šeit pašā augšā redzamie imūnsupresijas pacienti, jeb cilvēki ar ļoti novājinātu imunitāti. Tie ir, piemēram, HIV, AIDS, vēža slimnieki vai cilvēki, kuriem ir transplantēti orgāni. Tad septembra beigās ar trešo devu, ja bija pagājis pusgads, sāka vakcinēt seniors vecumā virs 65 gadiem un sociālās aprūpes centru klientus, arī medicīnas darbiniekus. Savukārt Janssen gadījumā vecuma vai citu ierobežojumu nav, jo zinātniskie pētījumi pierāda, ar vienu devu bieži vien ir par maz, lai varētu teikt, ka tā pasargā no nokļūšanas slimnīcā vai pat nāves. Te balsta vakcinācija jāveic jau pēc 2 vai 3 mēnešiem. Šodien imunizācijas valsts padome informējas, ka papildu poti var sākt saņemt arī iedzīvotāji vecuma grupā virs 50 gadiem ar hroniskām kaitēm, īpaši tik akcentēt cukura diabēts un liekais svars, kā arī iesaka pēc 6 mēnešiem balsta vakcināciju saņemt grūtniecēm. Te divas svarīgas piebildes visiem ar Moderna vakcinētajiem iesaka pagaidīt 8 mēnešus pirms trešās potes saņemšanas, lai gan to drīkst darīt arī pēc pusgada. Un balsta vakcinācija nav nepieciešama iedzīvotājiem, kas saņēmuši pilnu vakcinācijas kursu un bijuši inficējušies ar koronavīrusu. Kāpēc tieši šāda kārtība? Skatāmies video. Mēs pāanalizējam Latvijas datus, tad tie, kas ir saslimuši vairāk un arī daļa no viņiem, kas ir nonākuši stacionārā, ir vecumā virs 50 gadiem. 65 gadi savukārt kopumā jau medicīnā ir zināms vecums, kad ir būtiska šī imūnās sistēmas novecošanās. Un tādēļ vien jau mēs palaižot kādu medikamentu vakcīnu, pieņemam, ka šī būs tā grupa, kam ātrāk būs nepieciešams papildinājums, un tā tas arī dzīvē pierādās. Ja, un šī mēneša laikā par vakcināciju atbildīgie sola, ka pie trešajām potēm varēs tikt visi iedzīvotāji. Vecumā virs 50 gadiem, neatkarīgi no tā, vai viņiem ir kādas hroniskas saslimšanas. Un arī visi pilngadīgie iedzīvotāji, kuriem ir kādas hroniskas saslimšanas, īpaši atkal jāpiemin liekais svars un cukura diabēts. Un tās varēs saņemt arī citu profesiju pārstāvji, kuriem ir augsts inficēšanās risks, tie primāri ir sociālās aprūpes centru darbinieki, un tie varētu būt arī pedagogi pēc tam, kad tiem būs pagājis pusgads kopš vakcinācijas pabeigšanas. Bet no decembra pie trešās devas varētu tikt arī citi iedzīvotāji vecumā virs 30 gadiem. Bet cik daudz cilvēku varētu tikt pie trešās potes un vai visiem vakcīnu pietiktu? NVD aprēķina liecina, ka trešā deva decembrī pienāktos 288 tūkstošiem iedzīvotāji. Varam redzēt, ka liela daļa no viņiem ir vecuma grupā 50+. No janvāra, ieskaitot šos cilvēkus decembrī, trešo devu iesaka saņemt jau 446 tūkstošiem, bet februārī tas varētu būt pat 500 000 cilvēku. Nacionālajā veselības dienestā sola, ka pietikšot visiem, tomēr priekšroku dos senioriem un cilvēkiem, kuri vēl nav saņēmuši savu pirmo vai otro devu. Tā kā balsta vakcinācija ir ieteicama, bet tā nav obligāta sertifikāta saglabāšanai, un tā, un kā galvenais esot panākt, lai vispirms vakcinētos lielāka sabiedrība, tad ar trešo poti vakcinēties īpaši neaicinās. Senioriem dos priekšroku, ja viņi interesēsies paši vai to viņiem piedāvās ģimenes ārsts, un cilvēki ir aicināti pieteikties kādā no šiem visiem jau labi zināmajiem ceļiem – internetā, pa tālruni pie ģimenes ārsta, iestādēs, kurās vakcinē, arī izbraukuma vakcinācijās, vakcīnu busos un citās vietās, kur drīkst ierasties bez pieraksta. Lūdzu video. Šobrīd mēs esam koncentrējušies galvenokārt
uz šo nozīmīgāko sabiedrības grupu pirmreizēju vakcināciju, tas ir senioru vakcināciju, un šo pirmreizējo vakcināciju, lai panāktu aptvers palielināšanu, kas mūs kopumā kā sabiedrība visvairāk aizsargāt no Covid infekcijas izplatības. Svarīgi detaļi balstu vakcinācijai pieteikties, piemēram, mana vakcīna portālā varēs tikai tad, kad būs apritējuši 6 mēnešu kopš dienas, kad saņemta vakcīnas otrā dava. Balstu vakcinācijai iesaka izmantot primāri tieši ziņnešu vakcīnas, kas ir Pfizer vai Moderna. Grafikā varam redzēt, kāda ražotāja vakcīnas imunologi iesaka primāri izmantot, un teikšu, ka imūnsopresijas pacientiem neatkarīgi no tā, ar kādu vakcīnu viņi iepriekš tikuši vakcinēt kā pirmo prioritāti iesaka Modernu. Modernas gadījumā arī iesaka Modernu, un tā trešā deva būtu uz pusi mazāka, jo tā pasargā labi un pasargā ilgi, bet iedzīvotājiem, kas ir vakcinēti ar AstraZeneca vai Janssen vakcīnām, primāri iesaka tieši Moderna vai Pfizer, bet ir atļauts arī ar Janssen kā trešo potu saņemt Janssen un ar AstraZeneca kā AstraZeneca, ja abas ir bijušas AstraZeneca potes, bet ar Pfizer iesaka primāri iepotēt Pfizer un pēc tam Moderna. Trešā pote neietekmēs vakcinācijas certifikāta darbu, bet cik ātri šī vakcīna atjauno imunitāti pret Covid, skaidro profesore Dace Zavacka. Principā aizsardzība veidojās jau uzreiz. Imunā sistēma jau divas reizes redzējuši šo virusu antigēnu, un viņai ir tikai neliels atgādinājums, un viņi vienkārši pastiprina šo savu atmiņu. Tas nav tāpatās, kā tad, kad mēs uzsākam primāro vakcināciju, bet nu, tas nav tā, ka burtiski šodien no rīta saņēmām un vakarā mēs esam jau pilnībā aizsargāti, bet viennozīmīgi tas process ir daudz ātrāks. Bet kā ar blaknēm pēc potes saņemšanas, izteiktākās blakus parādības, galvas sāpes, nogurums, paaugstināta ķermeņa temperatūra, sāpes rokā un galvas reibonis ir sagaidāmas arī pēc trešās potes. Speciālisti uzsver tās izteiktākas būs gados jaunākiem cilvēkiem un iedzīvotājiem, kuri vakcīnas miksēs, tātad piemēram Janssen, jauks ar Modernu vai tamlīdzīgi. Ar to ir jārēķinās, jo ziņneša vakcīnām mēdz būt izteiktākas reakcijas, turpina Dace Zavacka. Ir šīs sagaidāmās reakcijas pēc vakcinācijas, to mēs saucam par reaktogenitāti. Un reaktogenitāte atkarībā no vecuma ir nedaudz augstāka saņemot trešo dabu, kā arī miksējot šīs vakcīnas un kopumā jau lielākā daļa pasaules un arī Latvija. Protams, tam pievienojās zinātniski pamatoti, kad balsta vakcinācija arī pēc vīrusu vektoru vakcīnām ir veicama ar ziņnešu vakcīnām. Īsumā par balstu vakcināciju no manis tas šovakar arī viss kolēģi.